draugi, esiet visi sirsnīgi sveicināti šajā pirmdienas vakarā. Ir pienācis laiks brīdim kopā. Un šovakar mēs turpināsim savulaik aizsākto pārdomu ciklu par dzīves prasmēm. Atceraties, mēs pieminējām pašā sākumā pozitīvās psiholoģijas vienu no lielajiem formulējumiem, ka laime patiesībā ir prasme. Varbūt precīzāk būtu teikt vesels prasmju kopums, kas mums ir jāapgūst, jāiemācās, jāpielieto, lai mēs patiešām no savas dzīves varētu paņemt maksimāli daudz, un lai mēs šajā pasaulē varētu justies nevis nomākti, trauksmaini, bēdīgi, bet gluži otrādi varētu teikt, ka mūsu dzīve ir izdevusies. Ilgus laikus cilvēce domāja, ka tas ir vairāk vai mazāk tāds veiksmas jautājums, tas ir stāsts par likteni, tad kādu laiku varbūt koncentrējās uz negatīvajām lietām, problēmām, kas mūsos ir, bet tieši pēdējos gadu desmitos ļoti intensīvi nāk atpakaļ tendence pētīt to pozitīvo, to, kas tiešām palīdz. Un atceraties, tā centrālā tēze bija tāda, ka šeit izšķiroši svarīga ir konkrētība. Viena lieta ir pateikt, ka laime ir prasme, pavisam cits līmenis ir mēģināt šīs prasmes apzināties, un vēl pavisam cits līmenis, protams, ir tās spēt attiecināt uz savu dzīvi. Bet iepriekšējā reizē, kad runājām par šo tēmu, es apstājos pie tā, ka nomāktība ļoti bieža cilvēka dzīvē ir saistīta ar viņa attiecībām. Un ko tas nozīmē, te varbūt ir svarīgi precizēt, kādiem bija šis jautājums arī radies, vai tad runa ir tikai par, nezinu, romantiskajām attiecībām vai attiecībām ar mūsu draugiem, cilvēkiem. Reizēm mēs ar šo vārdu attiecības saprotam, nu jā, tādas pieaugušo attiecības ar otru pieaugušo. Un tad varētu teikt, nu vai nu tiešām depresija tikai no tā ir atkarīga, vai mums ir attiecības. Bet es ar šo iedzienu apzīmēju daudz plašāku pieredžu kopu. Tas, piemēram, ir stāsts par mūsu attiecībām ar mūsu vecākiem, tas ir stāsts par mūsu attiecībām pašiem ar sevi, tas ir stāsts par mūsu attiecībām taiskaitā ar kādu vai kādiem, kas mēģina mums palīdzēt. Kaut vai tas pats psihoterapeits, ja mēs pie tādējiem, mēs patiesībā veidojam attiecības. Un tā galvenā tēza bija tāda, ka ļoti bieži šīs attiecības, līdzšinējās attiecības, kas mums ir bijušas, formē un veido mūs, to, kā mēs redzam pasauli, ko mēs mākam, nemākam, ko kādā veidā mēs vispār mēģinam problēmas risināt. Un no otras puses, ja mēs paliekam vieni paši ar to, kas mūsos ir, tad bieži vien mēs nespējam izrauties. Un tas nozīmē, ka mums kādreiz ir vajadzīgas lūk citas attiecības, kaut vai ar šo pašu psihoterapeitu, vai kaut vai tas, ka mēs iesaistamies kādā kopienā, kopībā, ka mēs uzņemam idejas kaut vai šādā veidā caur ekrānu, arī nodibinot savdabīgas attiecības. Bet es gribēju teikt, ka jebkurā gadījumā, lai kaut kas mūsos mainītos visticamāk, mums tā informācija un idejas ir jāsaņem. Un tāpēc ļoti, ļoti no svara vēl ar vienu ir mēģināt saprast, kāds tas mūsu attiecību tīklojums ir. Un šeit mēs visi, protams, grēkojam, kā mēs teikt, jo bieži vien attiecībām laika nav pietiekami. Un kādreiz mēs neproporcionāli daudz laika esam tajās attiecībās, kas kādreiz mūs nokauj, kas mums tos dzīvības spēku atņem, un mazāk esam pievērsti tieši tam, kas varbūt mums vairāk varētu palīdzēt. Bet tad, kad mēs saskaramies ar citu cilvēku, ļoti bieži daudz kas mainās. Mēs redzam citu modeli, mēs redzam citu domāšanu, redzam arī vai dzirdam varbūt arī kādu citu spriedumu pašu par sevi. Un tas maina mūs. Cits starpā tas maina mūsu domāšanu. Un šodien tad par to parunāsim, lai gan kopumā šeit Elizē esam diezgan daudz par to runājuši, jo galu galā Elizēja ir noētiskās veselības kopiena. Un šis vārds noētisks nozīmē saistīts ar domāšanu. Veselīgas domāšanas kopiena. Tā mēs varētu arī mēģināt to latviskot un saukt. Bet droši vien pamanījāt to mazliet provokatīvo apakšvirsrakstu, ko devu šī vakara mūsu tikšanās reizei, kur bija stāsts par to, ka nedomā pārāk dziļi, pārāk daudz, un tieši tad tu iemantos īsto gudrību. Kā jau visās šajās reizēs, tas, protams, ir jāsaprot ar zināmu devu humoru un ironijas, bet ja mēs jautātu šo jautājumu, vai domāt var par daudz un par dziļu, tad pārsteidzošā kārtā atbilde būs tiešām jā. Un es gribētu tieši ar to iesākt, ka tas neesmu es, bet tas pats Kārls Gustavs Jungs un citi lielie psiholoģijas korifeji, bet no Jungam tas ir īpaši raksturīgs,
ka viņš kādā vietā ļoti zīmīgi saka, ka lai cilvēka nobriešana, individuācija tā pa īstam varētu notikt, lai mēs varētu būt, citiem vārdiem sakot, līdzsvaroti cilvēki, nobrieduši cilvēki, mūsu dzīvē ir nepieciešams balans, līdzsvars starp iekšējo un ārējo pasauli. Ļoti interesanta doma. Tātad nav labi, protams, nav labi, ja visa enerģija tiek veltīta tikai un vienīgi ārējai pasaulē, ka mēs klausamies tikai citu domās, mēģinam risināt tikai praktiskos jautājumus un pilnībā aizmirstam, kam ir vesela pasaule mūsos pašos, kur ir mūsu emocijas, mūsu domas, mūsu sajūtas, mūsu ticība. Bet, ko es šovakar gribētu uzsvērt, tā ir taisnība, un to šie lielie domātāji ir norādījuši, ka no psiholoģiskā viedokļa nemazāk bīstama reizēm ir tāda pārmērīga iegrimšana pašam sevī. Un vēl jau vairāk pārspīlēta ticēšana, kā mēs šovakar runāsim, gan saviem spriedumiem un domām, gan varbūt arī savām emocijām un sajūtām. Reizēm tas milzīgais potenciāls, kas mūsos ir, ko mēs saucam par domāšanu, var pavērsties pret mums pašiem. Jo no vienas puses mūsu racionālā spēja, domāšanas spēja, šķiet ir attīstījusies vai mums dāvināta tāpēc, lai palīdzētu mums iegūt pēc iespējas precīzāku pasaules ainu un lai mēs varētu atrast labākos risinājumus savā dzīvē. Līdz ar to domāt, tas, tā kā, ja jūs tā ieklausaties, pēc definīcijas nozīmētu dziļi pārbaudīt, analizēt, salīdzināt, tai skaitā arī savus paša pieņēmumus, vai ne tās sākotnējās idejas, kas ir manā galvā, nevis vienkārši ļauties šīm idejām, bet domāt. Tātad, nu, viņas salīdzināt ar citiem viedokļiem, pārbaudīt, salikt kopā ar citiem iespējamiem situācijas skaidrojumiem. Un tāds patiesībā gudrs cilvēks ir tas, kurš ir labā kontaktā ar realitāti. Bet, diemžēl, tas ir salīdzinoši grūts process. Tas prasa daudz laika, lielu apņēmību un, jā, zināmas iekšējas prasmes. Ja mēs neesam trenēti vai ja mūsu psihe ir kaut kādu iemeslu dēļ nogurusi, kas starp citu ir viens no nomāktības tādiem aspektiem un rezultātiem, tad šī racionālā spēja, šī prasme vai varēšana virpināt savā galvā vārdus, simbolus, skaitļus, terminus, konceptus, šī domāšanas spēja var pavērsties, kā jau teicu, pret mums pašiem. Kāpēc? Tāpēc, ka tā vietā, lai viņa kļūtu par tiltu, kas vēl labāk mūs savieno ar realitāti, viņa sāk darboties, šī domāšana sāk notikt automātiski, tā ieciklējas pati sevī, un zināmā mērā dzīvē sen jau notiek kaut kas cits, bet savās domās un domāšanas schēmās es vēl vien ar vienu esmu tur, kur varbūt tā problēma īstenībā radās. Un tāpēc šeit ir svarīgi šovakar, lai mēs nepārprastu šo tēmu, ir svarīgi sacīt, ka no vienas puses, protams, sevi izzināt un dziļi un plaši domāt ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet tas nav tas pats, kas, piemēram, malt savā galvā vienas un tās pašas domas, vienus un tos pašus teikumus, frāzes, secinājumus, līdz ar to arī staigāt par tām pašām emocionālajām taciņām un schēmām. Tās ir divas dažādas lietas, un cilvēki reizēm to jauc. Kā tas ir, kad apdomāt savu dzīves problēmu, tas nenozīmē vēlreiz izstaigāt tos pašus domāšanas ceļus. Bet tāda dziļa veselīga domāšana ir kā reizi mācīšanās domāt savādāk nekā līdz šim. Pārbaudīt pašam savus secinājumus un varbūt nonākt pie kaut kā pilnīgi jauna. Izrādās, ka šobrīd sen jau situācija ir cita, un līdz ar to es arī drīkstētu uz viņu skatīties pavisam savādāk. To ir svarīgi piebilst, tāpēc, ka nomāktība vai šie depresīvie stāvokļi ļoti bieži veido mūsos tādus ciešus aburtos lokus. Proti, man ir kaut kādas izjūtas, sajūtas, tās ietekmē manu domāšanu, rada noteiktas asociācijas, noteiktas atmiņas. Un šī domāšana, kā jau teicu, par tādu gatavu celiņu, aizstaigā uz vēl jau vairāk iepriekš jau paredzamām sajūtām, emocijām un uzvedību. Rezultātā pa vidu, protams, jā, tur mēs kaut ko daram, bet par cik to vada šīs mūsu automātiskās domas un šīs mūsu jau gatavās emociju schēmas,
tad rezultāts arī bieži vien ir tieši tāds pats kā līdz šim, jo tas ir atkarīgs no mūsu izjūtām un domāšanas. Nu, un tad mēs esam, jā, iegrimuši gluži kā atvarā. Tātad es jūtos nomākts, līdz ar to es domāju, attiecīgas drūmas domas, jo drūmākas ir manas domas, jo vairāk es jūtos nomākts. Un, protams, pa vidu vēl to visu kaut kā pamanos īstenot dzīvē un dabūt vēl to, ka jā, nu tiešām notiek sliktāk nekā varētu būt vai notiek tikpat slikti kā līdz šim. Un līdz ar to es gūstu apstiprinājumu, ka ir tieši tā, kā es esmu domājis. Tāpēc atcerēsimies, ka... Viens no veidiem, kā skaidrot pašus pirmos, piemēram, Jēzus sludinātos vārdus, kā mēs to atrodam Marka un citos evaņģēlijos, tad viņa pirmais teikums ir metanoietē. Un no manas daudz esat jau daudzas reizes dzirdējuši, ka viens no tulkojumiem ir mainiet savu domāšanu. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgs sākotnējais aicinājums. Bet kā jau teicu, lai mēs varētu tam atsaukties, tas prasa to sarežģīto iekšējo detalizāciju. Ja, lai tas nepaliktu tikai aicinājums un tikai vārdi, mainīsim savu domāšanu, bet kā tad, lai mēs viņu mainam? No kā, uz ko, kādā veidā vispār tas notiek? Un šeit mēs esam atpakaļ pie ģenerālās tēmas šajā ciklā, ka pateikt vispārinātus apgalvojumus nav nemaz tik ļoti grūti, bet viņus novest līdz konkrētībai, līdz konkrētām prasmēm, konkrētiem jautājumiem, ir tīpaši, kas attiec personiski uz mani, piemēram, ja es cīnos ar savu kaut kādu iekšējo stāvokli, tas ir daudz, daudz izaicinošāk. Līdz ar to neko jau jaunu nepasaku, kā teikšu, vai domāšu, ir jāmācās, un atbildi, jā, ir jāmācās, ir jāpraktizējās, ir jāpamana tas, ka reizēm mēs paši ar savām domām un priekšstatiem iedzenam sevi stūrī. Un viena no prasmēm ir pamanīt, ka es dzenu sevi stūrī un arī saprast, ko konkrēti es varu darīt, lai varbūt rīkotos mazliet savādāk. Vai varētu tā būt? Nu, tas gandrīz jau pašsaprotams jautājums, bet vai varētu tā būt, ka nomāktības gadījumā ir īpaši, starp citu, jāuzmanās no gataviem domāšanas šabloniem, tāpēc, ka tā nomāktība bremzē, to mūsu tādu brīvo lidojumu un radošo pieeju mūsu dzīvē. Mums ir ļoti liela tendence, ja es esmu noguris, ja man ir slikta pašsajūta, tad es reaģēju nu, tā automātiski, nepārāk, kā saka, piesaistot savu patieso vērību un patiesu uzmanību. Aizvadītajās reizēs, es nedomāju par nedēļām, bet kopumā, šeit arī brīžos kopā, mēs esam, protams, ļoti daudz runājuši par tām saucamajām klasiskajām domāšanas kļūdām. Varbūt esat pamanījuši, ka mēs ar kolēģi Kasparu šeit Elizajā arī reizi mēnesī cenšamies savā starpā diskutēt par tēmu domāšanas kļūdas. Bet, lai kā arī mēs būtu par to daudz runājuši, man šķiet, ka nekad nav pietiekami daudz vai nav par daudz to uzsvērt un šo jautājumu vēlreiz un vēlreiz izzināt. Jo stāsts ir par to, ka mums ir brīžiem ļoti grūti pamanīt pašiem savus domāšanas šablonus. Un atkal notiek tas, ko es sākumā mēģināju teikt, ka no vienas puses mēs tātad esam saprātīgi cilvēki. Un it kā šīs domāšanas palīdzība mēs varētu kaut ko koriģēt, taiskaitā tajā, kā mēs redzam pasauli. Bet tā vietā mēs paliekam tā kā mazliet gaisā karājoties tajās domās. Šai gadījumā, nu jā, mēs kaut ko esam dzirdējuši, kaut ko jau mēs zinām, varbūt pat varam nosaukt šīs domāšanas kļūdas. Bet te pašā laikā, kā to attiecināt personiski uz sevi, nevienmēr pietiek vērības, uzmanības un visu pārējā. Un tāpēc piedodiet, bet vēlreiz šodien paskatīsimies uz to, kā tas ir, ka mūsu pašu domas liekas mums ārkārtīgi ticamas. Un mums reizēm liekas, nu kāpēc lai es par tām šaubītos? Vai atkal otrādi, ja mūsu galva ir pilna ar šaubām, kas ir arī faktiski viens no domāšanas veidiem, tad varētu jautāt, vai man vajadzētu šaubīties kādreiz arī par savām šaubām. Varbūt tieši tas, ka es par visu šaubos, kā reizi ir tas, kas man būtu jāapšauba. Tādā ziņā, ka man tur būtu jāpielieto šī kritiskā izvērtējošā domāšana vai skats, kas kaut ko koriģē un maina. Un tas, ko es šovakar izdarīšu, nav manas izdomāts. Es jums pārstāstīšu
Maikla Japko, kas ir viens no pētniekiem, kas ir daudz rakstījis par depresiju un nomāktību. Viņa tādu uzskaitījumu. Un kāpēc tieši viņa? Tāpēc, ka tieši praktiķi cilvēki, kas par to ir ne tikai teorētiski domājuši, bet ļoti daudziem arī palīdzējuši, ļoti labi māk atlasīt no šīm ļoti, ļoti daudzajām domāšanas kļūdām, kas kopumā cilvēkam ir raksturīgas. Viņi spēja atlasīt tās biežāk izplatītās domu taciņas, kuras tad ir tās, kas lieliski pēdiņās spēja uzturēt cilvēkā šo nomākto garstāvokli, paralizēt mūsu konstruktīvo domāšanu, konstruktīvo rīcību, konstruktīvo pieeju dzīvei. Nu, un rezultātā tas, protams, kā jau teicu, rada atkal pieredzi, paši esam viņu radījuši, un šī pieredze kļūst mums par argumentu, ka jā, ir tieši tā, kā es uz pasauli skatos. Ko tad šie pētnieki saka, kas ir tās lietas, no kurām mums būtu jāizvairās, kuras bieži vien ved tajā nomāktībā iekšā, un savukārt tikai tad, kad mēs mācamies to pamanīt un tam pretoties, mēs atrodam katrs to savu celiņu vai daudzos celiņus, kas mūs ved laukā no tā stāvokļa, kurā mēs esam. Un pirmā lieta ir klasika, tā saucamā dihotomā domāšana, vai visu vai neko pieeja lietai. Un to mēs varētu definēt kā tendenci veidot tādu nerealistisku un visnotaļ ekstrēmu, polāru priekšstatu par savu pieredzi. Ļoti daudziem mums tas ir raksturīgs, ka mēs pieredzi paturpinam līdz tādām galējām konsekvencēm. Nu, kaut kas jau reāli ir noticis, neapšaubām. Bet kaut kā mēs uz to paskatāmies tā ekstrēmi. Tā ļoti polāri. Nu, klasiskais piemērs ir, ka ja es eksāmenā nedabūju maksimālo atzīmi, tad tas nozīmē, ka es esmu pilnīgs idiots, jo man taču to vajadzēja zināt, es taču to īstenībā zināju. Bet tas, ka tu dabūji ļoti, ļoti labu atzīmi, priekš tevis nav arguments. Tas, ka viņa nebija maksimāla, nozīmē, ka es īstenībā esmu izgāzies. Priekš sevis, protams. Un jūs saprotat, cik viegli šādā veidā ir pat nelielas nobīdes no laimes, pat nelielus atkāpešanās mirklīšus no perfektuma padarīt par liecību, ka viss ir slikti, viss ir garām. Un tad jau sākās asociācija virkne, par ko runājām, un mēs nogrimstam. Otra ļoti raksturīga lieta ir vispārināšana. Tā ir tendence konkrētu pieredzi uzskatīt par pierādījumu veselē pieredžu kopai, klasei, jā. Kur cilvēks teikt apmēram tā, es nevienam nevaru uzticēties, jo redziet, arī šis cilvēks mani pievīla. Un tas arī tur gandrīz netiek izrunāts. Un iznāk tā, ka tas, ka es esmu guvis vienu, divas, varbūt pat trīs negatīvas pieredzes ar cilvēkiem, liek man secināt, ka cilvēki kopumā ir slikti. Vai, kā mēs līdz runāsim, ja es esmu piedzīvojis, ka man pašam kaut kas neizdodas vienu vai otru vai trešo reizi, es secinu, ka, lūk, es esmu tāds, kuram tas neizdodas. Un šī vispārināšana ir ļoti, ļoti izplatīta lieta, un, diemžēl, arī nomāktības gadījumā ārkārtīgi bieži sastopam, kur mēs savas šīs grūtās nepatīkamās sajūtas un pieredzes vispārinam, un tad jau tālāk atliek tikai pašam sev pierādīt, ka šī doma ir bijusi patiesa. Prāta filtrs, vēl viens raksturīgs domāšanas modelis vai veids, tā ir tāda domāšana, kas fokusējas tikai uz kādu vienu no pieredzes aspektiem, atstājot bez ievērības visus pārējos un visas nianses. Kur cilvēks saka, piemēram, apmēram tā, es saprotu, ka viņš neatnāca uz tikšanos tāpēc, ka nevēlas ar mani kontaktēties. Nu viņš, protams, teica, ka ir apslims un tur šņaukājās pa telefonu, bet es jau zinu, ka tas nav tāpēc. Ja? Un jūs redzat, kas notiek. Īstenībā man ir iemesls domāt, ka tas cilvēks neatnāca uz tikšanos, tāpēc, ka tiešām bija apslims. Bet tā vietā es to faktu, ka viņš bija apslims, nofiltrēju nost, un tā vietā es ielieku šo gatavo domu, ka droši vien tas ir tāpēc, ka kaut kas viņam nepatīk vai kaut ko viņš negrib šajās attiecībās īstenot un realizēt. Un atkal, jūs saprotat, pat tagad mēģinādams it kā konkrēti runāt, es nevaru aizrunāties līdz tam, kas ir mūsu katra personiskais uzdevums, saprast, kur mēs kādreiz liekam šādus filtrus virsū, kur to, kas tam neatbilst, mēs nelaižam cauri,
varbūt pat pagriežam pilnīgi otrādi. Mēs esam kādās reizēs to runājuši, ka, ja, piemēram, bērns savā bērnībā reizi ir ieņēmis galvā, ka kaut kas ar viņu nav kārtībā un viņš ir tāds neveiksminieks, tad pat tad, ja kāds pieaugušais viņu paslavēs, tā vietā, lai dzirdētu to, bērns uzreiz pieņems, ka, nu, ja jau mani slavē, tas nozīmē, ka ir pavisam slikti. Jo es zinu, ka nav kārtībā, bet, nu, ja šeit kāds runā, tad man ir jāatrod cits skaidrojums, kāpēc tas otrs saka man kaut ko pozitīvu. Tieši tāpat tas ir ar vēl vienu domāšanas raksturīgu tādu taciņu, ko varētu saukt par labo lietu noniecināšanu, kas ir arī raksturīga nomāktības skartam cilvēkam. Tā ir tendence mazināt pozitīvo atgriezenisko saiti, to pozitīvo, ko cilvēks man saka nedzirdēt. Seminārs īsti neizdevās. Kā es to zinu? Tāpēc, ka tajās aptaujas anketās, ko cilvēki pēc tam aizpildīja, daži bija ielikuši ļoti labi, bet nebija ielikuši izcili vai lieliski. Līdz ar to es saprotu, ka viņiem kaut kas nepatika. Līdz ar to es izdaru secinājumu, ka viss ir bijis slikti vai lielā mērā seminārs ir izgāzies. Un jūs jūtat, kas šeit notiek. To labo, kas mums ir, mēs nedzirdam. Tur tas filtrs darbojās. Varbūt mēs pat dzirdam un mēs to noniecinam. Tas jau nav pietiekami nozīmīgi. Un iznāk, ka mēs paši šai savā domāšanas procesā brīnišķīgi pēdiņās to negativitāti vairojam. Ne? Jo negatīvās lietas ir jāņem nopietni, par tām ir ļoti, ļoti jādomā, bet savukārt tās pozitīvās pieredzes, nu, tās droši vien ir nejaušība, varbūt kāds tur aiz laipnības to augstāko vērtējumu ielika, bet diez nu vai tas būtu jāņem pārāk nopietni. Un šeit mēs varētu runāt daudz par to, kāpēc atkal ir kulturāli un visādi citādi iemesli, kas mums tā kā liek komplimentus atraidīt, kas mums liek labās lietas nu, tā kā nolikt malā, lai mēs tur lepni nepaliktu vēl kaut kas, kas atkal ir savā ziņā domāšanas šabloni, jo runa jau nav par lepnību. Ja tu esi nomākts un tev liekas, ka tu esi neveiksminieks, tad par kādu lepnību mēs runājam. Tā nav tava bīstamība. Tava bīstamība ir kā reizi no tādas līdzsvarotas skatīšanās uz lietu nonākt pie tā, ka tu to labo, gaišo, pozitīvo savā dzīvē noniecini un savukārt negatīvo izcel. Tieši tāpat raksturīga kļūda, par ko ir jādomā, ir steigšanās ar secinājumiem. Tas nozīmē, ka es paņemu kādu nelielu informācijas fragmentu, kas tiešām ir paties, kas tiešām ir noticis, un nemanāmi to papildinu ar saviem paša subjektīvajiem pieņēmumiem un papildus domām, un rezultātā izdaru pilnīgi aplamu, varbūt pat kopējo secinājumu. Kāpēc? Tāpēc, ka tas nav balstīts uz reālajiem faktiem, jo tas reālais fakts tur ir tikai viena daļiņa. Tur pārējais ir tas, ko es pats esmu pielicis klāt. Un patiesībā es esmu izdarījis spriedumu balstoties uz savas domāšanas saturu, nevis uz to, kas reāli notika. Ja? Viņš neatbildēja uz telefonu zvanu, tāpēc, ka acim redzot, negrib runāt par šo nozīmīgo tēmu, viņš negrib atsakārtot mūsu attiecības, tāpēc viņš ar mani nerunā. Un kas notiek? Fakts ir tāds, ka cilvēks neatbild uz telefonu zvanu, bet es esmu pats ielicis iekšā, kas tur notiek, kāpēc tas tā notiek, Un rezultātā es izdaru secinājumu. Un man liekas, ka es izdaru secinājumu balstoties uz realitāti. Jo redzi taču tas fakts, ka viņš neatbildēja, ir patiesis. Bet es nepamanu, kā es esmu šo faktu brīnišķīgi apaudzinājis ar tiem saviem gatavajiem domāšanas šabloniem. Un patiesībā reaģēju uz tiem. Tieši tāpat kā negatīvo lietu pārspīlēšana. Ja? Pirms tam runājām, ka pozitīvās mēs noniecinam, tā negatīvās mēs pārspīlējam. Arī par to šie psihologi daudz runā, un es tikai jums atgādināšu, ko esam runājuši ar jums kādās lekcijās, ja esat klausījušies par mūsu dziņām, par mūsu bioloģiskajiem mehānismiem, kas ir mūsos. Tur mēs pieminējām, ka tas ir tīri nu, bioloģiski mūsos ieprogrammēts, ka visas negatīvās lietas mēs atceramies ilgāk un detalizētāk, nekā to, kas ir bijis neitrāls vai pozitīvs. Līdz ar to pilnīgi skaidrs, ka jā, mūsos ir tendence negatīvo ļoti spilgti redzēt. Un ir jādisciplinē savu domāšanu, ir pavisam nopietni, ir speciāli sev jāpārjautā šis jautājums vai gadījumā, tam negatīvajam līdzi nav nācis arī kaut kas cits.
kā rezultātā es to negatīvo esmu izcēlis, un tas nu, tagad man ir priekšplānā, bet to pozitīvo es vienkārši ignorēju tā, kā tas nebūtu svarīgs. Vēl viena lieta ir tā saucamā emocionālā domāšana. Un te es, man šķiet, jau pieminēju šo lekciju kursu tādā ietverā, bet gribu vēlreiz pasvītrot. Mēs dzīvam laikā, kurā cilvēki ir sapratuši, ka kopumā sabiedrība kļūst aizvien sarežģītāka, datorizētāka, algoritmizētāka, viss dzīvē notiek pēc prāta spriedumiem. Un šobrīd ir tāda liela kustība, ka no tā prāta jātiek ir nost, jātiek ir pie sevis, pie sava ķermeņa, pie savām emocijām, pie savām dziļākajām sajūtām. Un vēlreiz, tas ir ļoti pareizs aicinājums. Ja mēs ar šo prātu saprotam, kā reizi šīs sastingušās un mums pāri darošās domāšanas schēmas un šablonas, un mums ir jātiek pie tā, kas ir, pie tās īstenības, kas ir mana dzīve, kur izrādās ir daudz labāk un skaistāk un krāsaināk nekā man liekas. Bet emocionālā domāšana ir tas, ko, nu, teiksim, šis jēdziens mēģina pateikt, ka tas ir paradums savas emocijas un sajūtas vai izjūtas uzskatīt par tiešu realitātes atspulgu, par absolūtu patiesību savotu. Ja? Kur cilvēks teikt, apmēram tā, es jūtu, ka es šajā darba kolektīvā nevienam nepatīku, tāpēc man vispār ir jautājums, kāpēc tas viens cilvēks tur tagad mēģina man tā kā pret mani būt labs, nez, kas viņam ir prātā, jo es taču jūtu, ka īstenībā es netieku ciests. Un iznāk, ka šis es jūtu ir patiesības kritērijs. Un šeit ir ļoti svarīgi saprast, ka pret emocijām ir jāizturās ar cieņu, viņas ir vērts nolasīt nākamajā reizē, kā reiz runāsim par to, bet apšā laikā emocijas nav patiesības kritērijs. Viņas parāda ļoti skaidri to, kā es redzu situāciju vai kā es viņu izjūtu. Tādā ziņā tas ir ļoti svarīgi. Tā ir informācija par manu stāvokli. Bet mans stāvoklis var nebūt absolūti precīzi. Var neatspūguļot absolūti precīzi to, kas realitātē notiek. Un tāpēc riskējot varbūt kādam pāri nodarīt, kurš ir ļoti lielu akcentu licis uz to, ka vajag tajām ar to sirdi darboties, ar to vēderu, ar tām instinktiem risināt jautājumus. Jā un nē. Emocionālā domāšana nozīmē, ka reizēm mēs pārāk ticam savām sajūtām. Ja es jūtos, ka es kādam nepatīku, tā tad es nepatīku. Ja es jūtos, ka es esmu slikts, tā tad es esmu slikts. Ja es jūtu, ka te nekas nesanāks, tā tad nekas nesanāks. Jūs jūtat, kā mēs izdaram nepareizus secinājumus. Mums ir jāpajautā, kāpēc es tā jūtos, ko patiesībā šīs sajūtas mēģina man pateikt, nevis vienkārši jātic viņām kā absolūtai patiesībai. Bet, diemžēl, cilvēki, pat arī nesaucot, protams, to tādā vārdā, ļoti bieži šīs savas izjūtas absolūtizē. Un šeit nomāktība ir tipisks gadījums. Ja? Es sajūtos slikti, varbūt tu sajūties slikti, tāpēc, ka tu esi vienkārši noguris, tāpēc, ka tu neesi paēdis, tāpēc, ka ir miljonas iemeslu, kāpēc tu jūties nomākts, bet es šo sajūtu vispārinu un saku, ja es jūtos slikti, ja es jūtos tā, tā tad tas nozīmē, ka es tāds arī esmu, vai ka šī situācija ir tā jāsaprot. Vēl viena ļoti raksturīga lieta ir pārspīlētas prasības, kas rodas no gataviem domu priekšstatiem par to, kā lietām būtu jānotiek, kā cilvēkiem vai arī man būtu jāuzvedas. Nu, šeit jau lielie sākotnējie psihoterapijas klasiķi kā Freids, piemēram, ļoti daudz runāja par to, cik mūsos ir tas superego, cik mūsos daudz ir šie gatavie priekšteti, kā ir jājūt, kas ir jājūt, kā ir jādomā, kā ir jādara, kas ir pareizi, kas nav pareizi. No vienas puses mēs esam civilizēti cilvēki. Pilnīgi skaidrs, ka mēs droši vien neļausim saviem impulsiem vienkārši spontāni izpausties, kad vien viņi to vēlas. Mums ir jāmācās sadzīvot kopā ar citiem cilvēkiem. Taču, ja šie priekšstati, šīs prasības pret mums un pret citiem ir pārspīlētas vai pārspīlēti dzelžainas, pārspīlēti cietas, šīs mūsu ekspektācijas vai gaidas ir ārkārtīgi tādas, nu, arī, varētu teikt, melnbaltas, ļoti, ļoti, nu, striktas, tad, protams, tas visbiežāk novedīs nevis pie tā, ka mēs un pasauli atbildīs šiem superaugstajiem standartiem,
bet tas vedīs pie vainas sajūtas, kauna sajūtas, ka es neesmu tāds, kā vajadzētu būt. Vai ļoti liels kritikas pret citiem, jo viņi nav tā, kā vajadzētu būt. Un viena no tādām prasmēm, kas mums ir jāiemācās, ko mēs mācāmies arī tai skaitā šajās daudzajās mūsu sarunās, ir dzīvot ar tādu lielāku iecietību, mīlestību, ar lielāku elastību. Saprotot, ka pasaulē mēs visi esam tikai vēl ceļā. Nav neviena absolūti perfekta, pilnīga cilvēka. Nu, varbūt mēs par to varam lasīt svētojos rakstos, bet reālajā dzīvē mēs visi atrodamies kaut kur pa vidu. Un tieši tāpēc mums būtu vairāk jāiemācās nošķirt gan mana patiesā atbildība un citu cilvēku patiesā atbildība no tā, ko mēs varbūt vienkārši gaidām, ko mēs varbūt nerealistiski gaidām no citiem cilvēkiem. Un tā ir tiešām tāda domāšanas disciplīna, ka tu saproti, ka vērtējumam ir jābūt nevis, vai tad manā priekšā ir perfekts cilvēks, un ja nav, tad ieslēdzās melnbaltā katastrofizācija, ka tas nozīmē, ka nevienam nevar uzticēties, un šis cilvēks arī nav attaisnojis uz viņu liktās cerības, bet ka es mācos skatīties niansēt. Es esmu priecīgs par pozitīvām izmaiņām, es esmu bēdīgs par negatīvām izmaiņām, bet es redzu, ka mēs visi esam nepilnīgi, un mēs varam iemācīties būt laimīgu un iemācīties veidot attiecības. Arī kā nepilnīgi cilvēki, arī kā tādi, kas neatbilst visiem šiem standartiem. Katrā ziņā tā ir milzīga, plaša, dziļa tēma. Viena no tām prasmēm saprast, ka morālē ir sava vieta, vērtībām ir sava vieta, bet tomēr tas viss ir jāredz kontekstā. Tas ir jāredz tajā konkrētajā situācijā, kurā mēs atrodamies. Ja nē, tad mēs izsmelsim savus spēkus un būsim absolūti vienmēr vīlušies. Ja? Tas, kurš grib aprecēt perfektu cilvēku, ir nolēmis sevi neveiksmē pēc definīcijas. Līdz ar to pieņemt to, ka nevienmēr šie standarti īstenosies, vienlaikus viņus neatmetot, bet saprotot, ka tas ir svarīgi, lūk, tas ir domāšanas jautājums, kur tu nevar vienkārši automātiski darbināt šīs frāzes pret sevi vai pret citiem. Kas es esmu pa cilvēku, kas jūt šādas jūtas? Kas es esmu pa cilvēku, ka man vienmēr nav enerģijas? Kas es esmu? Tanī brīdī es vienkārši sev metu ar akmeņiem vai citiem metu ar akmeņiem, bet patiesībā tas, ko es esmu izdarījis, es esmu nācis realitātei virsū ar sava prāta vai kāda cita mana audzinātāja vai kāda cita, nu, nezinu, avota, no kā es esmu smēlies šīs idejas ar šīm gatavajām schēmām un idejām. Birku karināšana. Vēl viena ļoti izplatīta lieta. Šabloniņus liekam virsū, saucam lietas vārdos. Mēs piešķiram cilvēkiem vai situācijām šīs birkas. Un kas ir problēma, ir pēc tam mēs reaģējam un operējam ar šīm birkām. Nevis ar reālajiem cilvēkiem un ar reālajām situācijām. Jā. Šeit starp citu psiholoģijā pašā un arī antropoloģijā ir ļoti interesanti pētījumi. Savā laikā Rosenhans un viņa sabiedrotie veica tādu mazliet, nu, kā lai pasaka, interesantu eksperimentu. Viņi iekļuva vienā psihiatriskajā klīnikā, un šeit es neko sliktu negribu teikt par psihiatriem, to noteikti varētu pārnest arī uz citām jomām. Viņi iekļuva šajā klīnikā, kur viņi tika, kā lai pasaka, ievietoti vai nonāca nodaļā kopā ar pārējiem, teiksim, šīs nodaļas slimniekiem, pacientiem, būdami veseli, vai ne? Nu, no tāda kaut kāda viedokļa, būdami veseli. Un interesants tas pētījums bija tāds, cik ilgā laikā personāls, kurš nezin, ka viņi ir nosūtīti uz šo nodaļu ar falšu diagnozi, ar tā kā, nu, nepamatoti tur nonākuši, cik ilgā laikā personāls piefiksēs to, ka viņi īstenībā funkcionē pilnīgi normāli. Pie tam viņi centās to visu laiku teikt. Ka mums nav nekāda simptoma, ka mums īstenībā nekādas zāles nevajag dzert, ka mēs esam te nosacīti nejauši nokļuvuši. Viņi teica patiesību. Un tas trakums ir tas, ka izrādījās, ka ir vajadzīgs pamatīgs laiks, lai tas personāls tam noticētu. Jā. Un es saku vēlreiz, es neko nesaku speciāli par to tēmu, bet jūs saprotat, kas notiek. Tanī brīdī, kad birka ir uzlikt virsū, mēs redzam visu ar aizdomām. Jā. Viņš jau izliekās tāds vesels, izskatās vesels, bet tu zazini, vai viņš ir vesels, jo es zinu, ka viņš nav vesels.
Un tieši tāpat mēs daram arī savās attiecībās ar citiem cilvēkiem. Tāpēc tā birku karināšana ir vienkārši katastrofāla lieta, un mēs to turpinām darīt visdažādākajos kontekstos. Atsevišķs apakšgadījums šai domāšanas kļūdai vai schēmai ir, protams, birku karināšana sev pašam. Un te tas bīstamais ir tas, ka ja reiz es esmu izdarījis savā prātā, secināju par to, ka es esmu tāds un tāds vai tāda un tāda. Un to es varu un to es nevaru. Un tas man sanāk un tas man nesanāk. Un tur es mūžīgi kļūdos vai tur man vienmēr pēc tam ir slikts garstāvoklis un man nekad nepēc vienas ballītes nav bijis laba sajūta un tā tālāk. Tā ir šī arī birka. Un trakums šeit ir tas, ka tad, kad mēs sev iestāstam vai sakam, ka mēs tādi esam, mēs ļoti bieži attiecīgi arī rīkojamies. Jo šis mūsu nosaukums, ka es jau neesmu cilvēks, es jau neesmu sabiedrisks cilvēks, attaisno man to, ka es nemaz nemeklēju to sabiedrību. Un līdz ar to arī apstiprina. Iedomēties, vai ne? Man pietiek noticēt tam, ka es nespēju veidot normālas attiecības, lai es praktiski arī nevarētu viņas izveidot. Līdz pat brīdim, kamēr mainīsies šī mana pārliecība, šī mana ticība pašam par sevi. Ja? Un strādājot ar to nomāktību, ļoti bieži tas, kas ir ļoti jāizdara vai kas ir grūts ceļš, ir no tām ļoti lielajām pārliecībām pašam par sevi mazliet mācīties kāpt laukā, pamēģināt, uzdrošināties, pamēģināt un pie pirmās neveiksmes neierakstīt sev tomēr atpakaļ, ka redz, nu tomēr pierādījās, ka tā birka ir pareiza. Tāpēc ļoti uzmanīsimies, kādos vārdos mēs sevi saucam, kā mēs par sevi domājam. Tam ir milzīga nozīme. Un vēl viena lieta, ko viņi piemin, ir tas, ko varētu saukt par personalizēšanu, droši vien latviski tas nav tas labākais veids, kā to atveidot, bet tā doma ir tāda, ka cilvēks uztver personiski un jūtās, ka viņš ir kaut kā personiski atbildīgs un saistīts ar notikumiem, kas īstenībā notiek bez paša cilvēka līdzdaļas, vai teiksim tā, neatkarīgi no mūsu apzinātajiem lēmumiem. Un atkal, no vienas puses, ir jau taisnība visiem tiem, kas saka, ka tev ir jāuzņemās atbildība par savu dzīvi. Pēdējā nozīmē, tu esi atbildīgs par savu dzīvi, tu esi atbildīgs, kā mēs te nu pat runājām, par savu laimi, par to, lai tu apgūtu vajadzīgās prasmes. Bet no citas puses, dzīve un dzīvība nerotē tikai ap mani. Un tramvajs pieturā pienāk un varbūt aiziet man gar degunu nevis tāpēc, ka es esmu un lūk man ir kaut kas jāiemācās, man ir kaut kas jāsaprot. Tas patiesībā ir manis dēļ, kas tur notiek. Tā ir viena interesanta lieta. No vienas puses būt stabilām personām, kas apzināmies savu vērtību, bet no otras puses nenolikt visa notiekošā centrā, nekad nenolikt sevi. Un šeit man jāatzīst ar skumjām, ka reizēm tāda reliģiska domāšana un reliģisks konteksts mums mazliet traucē. Jo, ja mēs tā iedomātos, ka pasaule ir vienkārši mehāniski, tad mums būtu diezgan grūti iedomāties, ka viss, kas tajā notiek, ir saistīts ar mani, ar maniem iekšējiem pārdzīvojumiem, viss jau tā zīmīgi. Mēs tā kā saprast, nu pasaulē vienkārši lietas notiek. Bet, ja mēs runājam par Dievu, tad tā vien liekas, ka viņš varētu tomēr kaut kā slepenībā visus tos notikumus tā virzīt, lai kaut kas ar mani specifiski notiktu. Un, līdz runāsim, tā ir vesela tāda pārliecība, kas arī kādreiz ir problēma, bet šeit es gribēju tikai teikt, ka domāšanas kļūda ir tā, ka reizēm, piemēram, cilvēkiem ir slikts garstāvoklis, ne jau tāpēc, ka es esmu viņus aizkaitinājis. Ne jau tāpēc viņiem kaut kas nepatīk mūsu attiecībās, ka viss ir atkarīgs no manis. Nē, cilvēka dzīvē ir vēl citas attiecības, citi cilvēki, citi konteksti, un reizēm tur notiekošais ietekmē mani. Šī ir ļoti liela problēma, ko labi mēs varam redzēt pie maziem bērniem. Viņiem vienmēr liekas, ka ja mamma vai tētis ir dusmīgi, tad es esmu atbildīgs. Un bērns izmisīgi mēģina saprast, ko es šovakar tādu izdarīju, kāpēc mamma visu laiku pret mani ir tāda mazliet uzvilkta un kaut kā
ar tādu lielu neiecietību pret mani izturās. Un, diemžēl, bērns nevar saprast, ka mammai bija grūta darba diena, vai viņai ir kaut kādas cita veida problēmas citās attiecībās, bērns to personalizē. Un arī pieaugušā vecumā mēs mēdzam šādi darīt. Un tāpēc jāmācās tātad nošķirt šīs atbildības, nošķirt šīs robežas, kur tiešām ir mana sfēra un mana atbildība, un kur ir tas, ka dzīve vienkārši notiek. Tajā notiek ļoti dažādi notikumi. Un nu nav tā, ka viss rotē ap mani. Kā jau teicu, šīs ir tās lietas, ko Maikls Japko saka, kā tās galvenās, bet mums ir bijušas lekcijas, kur mēs esam runājuši arī vēl par citām domāšanas kļūdām. Bet šeit kopumā galvenais tātad, ka nomāktība izmaina mūsu domāšanu. Mūsu domāšana, izmainītā domāšana var veicināt rīcību, kas apstiprina vai pastiprina šo nomāktību. Un tā vietā, lai mēs vienkārši domātu, nu tā, ka kas nāk prātā, tā ir arī patiesība. Vai lūk, kādas emocijas man ir, tā ir arī absolūta patiesība. Mums ir jāmācās domāt, proti iebilst pašiem sev. Pie tam nevis, un jāatšķiet tas gadījums, kad es iebilstu nepamatot vienkārši šaubīdamies kā tāds šablons, bet varbūt jāiebilst sev tieši attiecībā uz tiem domāšanas šabloniem, kuros es atrodos. Un par šiem šabloniem runājot, vēl gribu paspēt pieminēt, ka ir atsevišķs liels stāsts par jau pieminētajām pārliecībām. Cilvēkos, mūsos katrā, ir pārliecība komplekts. Tas ir, tās ir tādas tā kā frāzes vai formulas, kurās mēs mēģinam ietilpināt bieži vien ļoti komplicēto, komplekso pasauli. Cilvēki mēģina ekonomēt, dabiski ekonomēt visu savus resursus, tā skaitā arī savu domāšanu. Un tāpēc šīs pārliecības ir tās, kuras mēs ļoti bieži mantojam. Bērnībā mums viņas tiek iemācītas, kādreiz pa jokam, kādreiz pilnīgi nopietni, kādreiz ar vārdiem, kādreiz vienkārši ar modeli, ko mēs redzam. Pārliecības par to, kā darbojas pasaule, kā darbojas attiecības, ko kas nozīmē, kas kam sekos. Tā it kā šī pasaule būtu tāda ļoti, ļoti stabila iepriekš prognozējama sistēma. Un te es vēlreiz gribētu pasvītrot, ko iepriekšējā reizē pie šī cikla teicu, ka mūsu attiecības šeit ir ļoti centrālas. Un arī tādi nomāktības un laimes trūkuma šabloni tiek nodoti no paudzes paudzē tieši caur šīm pārliecībām. Jo ja tu esi ar kādu pārliecību, kas starp citu ir aplama, bet tu viņai ļoti sirsnīgi tici, tad pilnīgi visa tava rīcība, uzvedība, visi tavi atskaites punkti jau pie starta ir aplami. Bet savukārt to, ka tā ir pārliecība, kāda viņa vispār ir, vārdiski noformulēt un saprast, ka viņa varētu nebūt patiesa, tas ir ļoti augsts pašrefleksijas līmenis. Tur tā domāšanas prasme ir jātīsta, lai pamanītu to. Citādi šīs pārliecības tiek pārmantotas, kā jau teicu, un tiek lietotas gadiem ilgi bez jebkādas kritiskas izvērtēšanas, un rezultāti ir teju vai pašsaprotami. Tas, ko ir vērts no tāda domāšanas viedokļa šeit saprast, viena no tām prasmēm ir, ka faktiski neviena formula, ļoti reti kurš pieņēmums vai formulējums, ir spēkā vienmēr un visur. Lūk, to mēs arī nepamanam. Saprot, akal, tā sarežģītā lieta ir, ka var jau būt, ka tajā formulējumā, tajā pieņēmumā ir daļa patiesības. Bet jautājums ir, kurā kontekstā, kurā brīdī, kurā situācijā tas ir patiesi un kurā brīdī tas nav patiesi. Un šī domāšanas prasme ir tā, kas liek visu laiku izvērtēt. Vai šeit tomēr nav cita situācija? Lai tas nebūtu par iemeslu tam, ka mēs vienkārši staigājam pa vecajām taciņām. Ja tā situācija ir aptuveni līdzīga tam, tad mēs pieņemam, ka viņa ir tieši tāda, un mēs darbojamies pēc savas pārliecības, nevis īstenībā izvērtējot to, ko tad mēs varētu šajā situācijā reāli darīt. Kas ir šīs traucējošās pārliecības?
Šeit, protams, es varu paspēt īsi, pavisam īsi tikai pieminēt dažus piemērus, lai gan patiesībā tas ir viens no pirmajiem uzdevumiem. Ja jūs nopietni, mēs nopietni gribam kaut ko pamainīt savā dzīvē, to domāšanu mainīt, tad viens no galvenajiem uzdevumiem ir pajautāt sev, kas ir tās lielās pārliecības, pēc kurām es vados, kuras varbūt ir šī mana nomāktā garstāvokļa vai neveiksmes sajūtas vai trauksmes sajūtas pamatā, un ko tā tad, nu kā, vispirms izzināt, kas ir tie pieņēmumi, pēc kuriem es vados, un ko varbūt varētu pamainīt tajos, vai vismaz saprast vēlreiz, ka viņi ir spēkā, bet nevienmēr, ne visās situācijās, ne visās attiecībās. Ja? Nu, kādi tie piemēri? Nu, piemēram, viens no pieņēmumiem, kas daudziem cilvēkiem ir, ja vien grib cilvēks, ja kāds cilvēks kaut ko grib, tad viņš visu var. Un tā ir ļoti raksturīga pārliecība, kura ir daļēji taisnība, bet tas vārds viss, te, protams, viņu padara par nepatiesu pārliecību. Tendence visu reducēt vai jebkuru problēmu reducēt uz to, ka tev tikai vajag motivāciju, tev tikai vajag griba spēku, tikai saņemt rokā sevi. Tā ir tāda ērta pozīcija pie mazu problēmu risināšanas, un it īpaši tā ir ērta skatoties no malas un sakot, ka tevi slikti, Tev vienkārši vajag saņemties, tev vienkārši vajag gribēt, un tad viss būs kārtībā. Līdz ar to mums ir fantastisks iespējas bīstamību iedzīvoties nemitīgā sakāves un vainas sajūtā. Jo realitāte ir tāda, ja tu neuzņemies atbildību, protams, visticamāk, nu, tu savu dzīvi neuzlabo. Ja tu viņai nepalīdzi, tad, nu, tad tu esi atkarīgs no tā, kas tajā dzīvē notiek. Bet ar gribēšanu, ar milzīgu piepūli var būt bišķi par maz, jo viss neatrodas mūsu kontrolē. Un jautājums līdz ar to ir nevis tā, ka ja es gribu, tad es varu visu, bet jautājums ir, kas ir tas, ko es šobrīd varu? Cik daudz es šobrīd varu? Kas ir tas, kā es varu kaut ko šajā situācijā ietekmēt? Tātad vēlreiz pārliecība, ka vajag tik gribēt un viss notiks, nav taisnība. Bet tas, ka es varu pajautāt sev, ko es šobrīd varu darīt, tā ir taisnība. Ja? Un jūs jūtat atkal tas jautājums par to, kā mēs pielietojam šo domāšanu noteiktās situācijās. Vai, piemēram, ilga, ļoti bieži izplatīta pārliecība ir, ka notiek tikai tas, kam ir jānotiek, un visam ir tāda dziļāka jēga, patiesībā visi kārtībā. Var saprast, no kurienes šāda pārliecība rodas, cilvēkiem ļoti patīk saglabāt kontrolas izjūtu, sajūtu. Ļoti grūti mums iet ar atziņu, ka reizēm dzīvē, kā runājām iepriekš, varētu kaut kas notikt neatkarīgi no mums. Un tad mums patīk veidot šīs pārliecības. Nē, nu viss jau ir tā, kā vajag būt. Un ja es esmu depresīvs, tad jau tas nozīmē, ka laikam tā, tas ir, tā tam ir jābūt un tā tālāk te projām. Un no šī mums ļoti jāuzmanās. Jo reizēm viss ir tā, kā ir, nevis tāpēc, ka tam tā ir jābūt, bet tāpēc, ka kaut ko, kaut kas nenotiek tā, kā tam vajadzētu būt. Ieklausieties, ja pilnīgi otrādi. Nevis viss ir tā, kā tam jābūt, bet kaut kas nenotiek tā, kā tam ir jābūt. Un šeit ir tas interesantais, ka ja cilvēks dzīvo ar šo sajūtu, ka viss ir tā kā vajag tādā ziņā, ka visam ir tā dziļākā jēga, tad jau tā bīstamība ir tāda, ka ja manā dzīvē, piemēram, notiek kaut kas slikts, nezinu, kāds cilvēks man nodara pāri, nezinu, uzbrūk man sveša armija, no tā tad, ko es esmu izdarījis nepareizi, ko man vajadzēja darīt savādāk, lai viņi man neuzbruktu. Un ziniet, kā kādreiz ir jāatzīst, kā mēs to redzam arī savos ekrānos, ir jāatzīst, ka tu varēji darīt jebko. Tas, kurš grib tev uzbrukt, viņš tev uzbruks. Viņš atradīs iemeslu, kāpēc uzbrukt. Viņš atradīs vienmēr šo iemeslu. Un līdz ar to, tas interesantais, ka reizēm man ir jāsaka, tas, kas notiek, tam nav dziļāka jēga, tas ir drīzāk jāmaina, tas ir jānovērš. Patiesība ir tāda, ka no notikumiem, arī no ļoti negatīviem notikumiem, mēs, piemēram, varam daudz ko mācīties. Bet mēs nedrīkstētu izdarīt pretējais secinājumu, ka tāpēc tas cilvēks pret mani izturās slikti, kā es esmu pelnījis, ka pret mani izturās slikti. Tam ir kaut kāda jēga, droši vien es tur bērnībā kaut ko nepareizi izdarīju. Uzmanamies, jo no vienas puses vēlreiz tas stāsts, ka visam ir jēga, tā kā motivē man uzņemties šo atbildību. Ja tas ir tā, tas ir ļoti labi, bet tiklīdz es uzņemos atbildību pār lietām, kuras es īstenībā nespēju kontrolēt. Tad es dabūju vienkārši vainas sajūtu un sakāves sajūtu.
Tāpēc man ir jāsaka, ka dzīvē notiek lietas, kurām nav jānotiek. Un galu galā piesaukšu reliģisku atkal valodu. Tāpēc jau, nezinu, Kristus nāca šai pasaulē, ka kaut kas ir jāmaina, ka viss, kas notiek, nav tā, kā tam jānotiek. Ja? Jā, tajā mistiskajā nozīmē visam var atrast savu vietu un viss atradīs savu vietu. Bet jūs jūtat to starpību, vai es saku, viss notiek tāpēc, ka tam ir jānotiek, vai es saku, ka viss, kas notiek, var tikt pārvērsts par kaut ko citu. Var no tā mācīties, var no tā kaut ko iegūt. Ja? Vai arī, piemēram, šīs pārliecības, kuras arī jau faktiski pieminēja pie tās domāšanas kļūdām, ka ir tikai viens pareizais veids, kā dzīvot, vai kā justies, vai kā domāt. Pareizi ir tā. Un tā ir nepareizi. Un bieži vien mēs aiztaisam ciet savā dzīvē kaut kādas iespējas, kas ļoti traucē mums ieraudzīt, ka īstenībā dzīve ir plašu iespēju lauks. Un jautājums nav par to, ka šādi rīkoties ir pareizi un tā rīkoties ir nepareizi. Drīzāk kādreiz tas jautājums ir tā, ja šādi rīkojies, tad ar kādu noskaņojumu iekšēji un kādu to enerģiju tu to dari, tad arī vispareizākā rīcība var izrādīties vienkārši briesmīga. Un savukārt, kāda rīcība, kas it kā neatbilst visiem standartiem, var īstenībā būt ļoti jēdzīga, miloša, patiesa, dziļa, ja viens cilvēks tur apakšā ir ar īsto motivāciju. Tāpēc uzmanīsimies no tā, ka mums ir šie gatavie šabloni. Mēs paši, piemēram, sev neļaujam priecāties, un pēc tam mēs brīnamies, kāpēc ir tik maz prieka. Nav pareizi priecāties par saviem panākumiem, nav pareizi. Kaut kādā veidā tur, zini, izrādīt, ka man kaut kas izdodas. Nu, ja nav pareizi, tad iznāk tā, ka tik līdz man kaut kas izdodas, man ir pašam sev jāsit pa pirkstiem, kamēr sāp, lai būtu skāba seja. Es neizdaru nekādus spriedumus par konkrētiem cilvēkiem vai konkrētām lietām, bet es vienkārši mēģinu jums parādīt, ka mums ir šīs pārliecības par to, kā ir jājūtās, kā ir jārīkojās, kā ir jādomā. Vai, piemēram, pārliecība man pašam, vienam pašam ar visu ir jātiek galā. Nedrīkst izrādīt vājumu, nedrīkst lūgt palīdzību. Ja es esmu stiprs cilvēks, tad es varu savu nomāktību nokratīt. Ja es nemāku viņu nokratīt, tad tas ir tikai tāpēc, ka es nezinu, esmu slikts cilvēks, laikam negribu un tā tālāk tā projām. Akal, mēs ejam iekšā domāšanas kļūdās. Tikt galā ar savu dzīvi nenozīmē, ka tev pašam viss ir jāizdara. Ja tu gribi rūpēties par savu veselību, tev nav jāmācās ķirurģija, tev nav jākļūst par loru, tev nav jākļūst, es nezinu, vēl par kādu speciālistu. Lai tu pats varētu savu veselību, un tad tev vēl ir mašīna, un lai tu varētu par to mašīnu parūpēties, tev ir jākļūst vēl par automehāniķi. Un tad tev vēl ir dators, un tu tev jākļūst par elektronikas speciālistu. Un tad tev vēl ir kaut kas, tad tev pašam mati jāgriež, pašam sev zobi jālabo. Nē. Jā, ir atbildība. Man ir galēja atbildība par manu dzīvi. Es nezinu, man pašam jātiek galā ar visu. Tas nozīmē, ka man jāsaprot, kurā brīdī kam palūgt palīdzību, pie kā vērsties. Un darīt to ļoti mērtiecīgi. Un varbūt man ir jādzer zāles. Un varbūt man ir jāiet pie psihoterapeita. Un varbūt man ir, nezinu, vēl kādam jāpajautā padomas, jānorunā saruna. Man ir jāuzņemas atbildība. Bet pārliecība, ka man pašam jātiek galā, nevienam nestāstot par to, nevienam neuzbāžoties ar savu drūmo garstāvokli, ir nepareizi, protams. Nu, un es skatos uz laiku, protams, ierobežots. Piemēram, vēl viena ļoti kaitinoša un kaitīga pārliecība ir, ka ja reiz es esmu kaut ko apņēmies, tad tas ir jāizdara līdz galam. Vienalga, kas notiktu, lai ko tas prasītu, tas ir jāizdara līdz galam. Reiz es esmu apsolījis, Tad tas tā ir. Protams, ka cilvēks, kurš nepilda savus solījumus, nevienam nav patīkams. Protams, ka tas ir normāli, ka mēs gribam būt konsekventi. Bet te pašā laikā dzīve ir plūstoša. Un par to nemīl šie moralizētāji daudz runāt. Moralizētājiem ļoti patīk. Nu, tā ļoti skaidra, tas ir ļoti ērti. Vai ne? Ja tu reiz esi tur kaut kādus lēmumus pieņēmis, tad līdz mūža galam nekādi jautājumi. Bet Bībelē, piemēram, starp citu, pat arī vislielākās lietas ir tādas, kuras var tikt koriģētas. Ja, daudziem tas ir liels šoks, ka, piemēram, vecā derība pilnīgi mierīgi paredz laulību šķiršanu.
Un arī faktiski Jēzus sarunas par šo tēmu ir jautājums, vai drīkst šķirties jebkuru iemeslu dēļ. Un viņš saka, nu nē, ja tu vienkārši gribi dabūt citu, tas nebūs īsti piemērots tas stāsts. Un tam līdzīgi. Tātad, bet nu jā, nu tā pārliecība ir, ka nē, nekad neko nedrīkst mainīt. Stop! Nu labi, par laulību tas ir atsevišķs, protams, stāsts. Bet iedomājieties mazākos mērogos. Ja? Nē, man tas ir jāizdara. Es jau sen zinu, ka tas man nāk par sliktu, man sen vajadzētu tur kaut ko mainīt tajā visā norunā, bet nē, reizes es apsolījis, tā man jācieš līdz mūža galam. Man jāvelk tagad šis uz priekšu. Mēs drīkstam kontraktus, ko paši esam noslēguši, vismaz mēģināt pārrunāt un pārbīdīt un mainīties, mainīt šos noteikumus. Tas ir viens ļoti svarīgs princips, vai ne? Nu, un visbeidzot vēl... ja tu rīkosies godīgi, vai ja tu būsi laipns, un ja tu būsi tāds labs un pretim nākošs, tad visi to novērtēs, un galu galā tas atnāks tev atpakaļ, un visi arī būs laipni. Nē, tie teksti, no kā tas ir secināts, viņi skatās uz cilvēku eksistenci daudz plašākos mērogos. Tas apsolījums nav tāds, ka ja es būšu labs, tad obligāti viss būs labi pret mani. Jā, ja es būšu labs, visticamāk cilvēki to atspoguļos. Ja es būšu slikts, visticamāk viņi to atspoguļos. Bet tas nav garantēts. Un ja es redzu, ka tas nenotiek, man nevajag spītīgi ticēt, ka, piemēram, ja es to dzērāju, turpināšu apkopt un vienkārši neiebildīšu nekam, ko viņš dara, kad tad vienā brīdī viņš taču sapratīs, viņš taču novērtēs, viņš taču redzēs, vai ja es tam varmākam mēģināšu kaut kā izdabāt un tā pa labam, tad viņš apstāsies, tad viņš nebūs vairs varmācīgs. Un atkal mēs varam palasīt ziņu lentas, pie kā noved tas, ka mēs mēģinām būt labi pret varmākām. Kā rezultātā viņi neapstājas. Tāpēc šī nav taisnība, ka vienmēr tava labā uzvedība tiks novērtēta pozitīvi, un viņai būs pozitīva rezultāta. Tā nav taisnība. Nu lūk, bet kā jau teicu, tur vēl daudzas lietas varētu minēt. Es ceru, ka es jums iedevu mazliet šo garšu. Tātad viena no tām galvenajām prasmēm ir mācīties domāt konkrēti, niansēti, pietiekami elastīgi un pietiekami realistiski. Konkrēti, niansēti, elastīgi, realistiski. Varētu, protams, vēl citus vārdus minēt. Bet tā tiešām ir prasme. Konkrētība, tātad, kas notiek šeit, nevis vienkārši manā galvā vai manā iepriekšējā pieredzē. Niansēti, tas nozīmē, ka šeit notiek kaut kas labs un netik labs, un tas viss ir tā sarežģītāk ar niansēm. Elastīgi, tas nozīmē, ka man nav jāliek šablons virsū. Un realistiski ar to, ka es gaidu no tās situācijas daudzmaz to, ko es tiešām varu sagaidīt, tāpat arī no sevis un tāpat arī no citiem cilvēkiem. Tātad pirmā lieta, ko iesākt, ir mācīties domāt šajās kategorijās. Un tā ir prasme. Diemžēl nevaram vienā vakarā prasmi iemācīties. Varam aprakstīt šo lauku, bet mācīšanās ir mūsu uzdevums, tāpēc tā ir prasme. Bet mēs varam to sākt jau šovakar. Otra lieta, ko mums vajadzētu darīt, ir izturēties ļoti piesardzīgi pret domām, kuras vienkārši maļas pa galvu, bet neved pie rīcības, pie pārmaiņām, pie darbības konkrētas. Ļoti svarīgs kritērijs, mīļa draugi. Tā es varu izvērtēt, vai es domāju tā, kā vajag domāt, jeb es vienkārši maļos pa tām domām, kā mēs sākumā runājam. Tātad, vai tas ved pie rīcības un pie kādas rīcības tas ved? Ja tas ved pie tās pašas rīcības, kas jau nostiprina to, ko es negribu nostiprināt, tad tā nav domāšana. Tad tā ir šī malšanās pa domām. Tā ir staigāšana pa gataviem cikliņiem, celiņiem, kas mūsos ir. Nu tā tad, mēģināt pamanīt, kur tie cikli ir, tā vietā lietot to domāšanas elastīgo un niansēto un realistisko un konkrēto aspektu. Un trešā lieta ir tā, ko mēs šovakar un citos vakaros darām. Proti attiecības. Šajā gadījumā regulāri uzņemt sevī citas domas. Mācīties, klausīties šajās lekcijās, citās lekcijās. Jo varbūt, saprotat, kā lai jums pasaka, varbūt ar to vienu lekciju neizmainīsies mana dzīve. Varbūt es neatšifrēšu visas lietas, kuras ir jāatšifrē. Bet tas ir piliens pa pilienam. Piliens pa pilienam. Un šeit ir ļoti nosvara, ka mēs klausamies tajos, kas palīdz mums attiekties mīlošāk pret sevi
un pret pasauli. Niansētāk. Jo ir jau tādi, kas skalda. Ir jau tādi, kas tās pārliecības mūsos iedragā vēl dziļāk. Un saka, tu tikai nedomā. Tu tikai vienkārši dari, kā es tev saku. Nu, tādā gadījumā, protams, tas īsti līdz galam nedarbojas. Un tāpēc atcerēsimies vienmēr, ka cilvēkiem jau no senatnes bija ļoti no svara regulāri uzņemt sevi citas domas. Varbūt jūs lasat kaut ko regulāri. Var jau būt, ka jūs lasat kaut ko no garīgajiem tekstiem regulāri. Varbūt jūs lūdzat, varbūt jūs meditējat. Katra šāda regulāra prakse savā ziņā izkustina mani no tās pārmērīgās centrētības tajā savā domu pasaulē. Un pašā noslēgumā, miļie draugi, skaidrs, protams, ka depresija nerodas tikai no domāšanas. Tās prasmes ir daudzas, mēs vēl viņām iesim cauri. Bet varbūt, ka kādam no mums tieši šeit bija kaut kas, ko dzirdēt. Un tāpēc man liekas, ka bija vērts to pacelt, un paldies, miļie, ka mēs varējām atkal satikties. Laiks, vismaz no manas perspektīvas, ir pagājis. Līdz ar to tas nozīmē, ka man jāsaka uz redzēšanos. Paliekam kopā savās domās, lūkšanās arī par to, kas notiek pasaulē. Mācamies, kā tas ir, ka jābūt drosmīgiem, saulaicīgi, jābūt spējīgiem nostāties, jābūt spējīgiem, būt atbildīgiem un tādā nozīmē neļaut ļaunajam vienkārši notikt un neaizsekt savu bezdarbību ar kaut kādiem skaidrojumiem par to. Nu, šķiet pati dzīve mums māca, kā ir iespējams apgūt tieši tās prasmes, kas ir vajadzīgas, lai mēs būtu laimīgāki. Miļie, lai jums labi viss izdodas, lai jauka nedēļa un tiksimies ar jums noteikti kādā nākamajā reizē. Visu labu!